sportacentrs.com portāli tiešai rekomendētais ārkaris Birjuks. Un raudzīsim, ko pirmās līgas čempione liks pretī virslīgas čempionei. Veikli tiek un viegli tiek sānsaiņš sodlaukuma RFS futbolisti. Jau ne pirmo reizi jau pāris pieskārienas sodlaukuma ir sakrāti. Būtisks statistikas aspekts. Kvārjo Sitiens un Artems Mališ. Tukumnieki jau vairākās sezonās ir dabūjuši daudz no RFS. Tieši pateicoties tam, ka tukumnieki neatkāpjas no saviem principiem. Kvārjo tagad tūlēs soda laukumam, iespēlē savainiekā. Matvara Bumbu Mališ. 9-1-2 sektors šodien ir. Varbūt netiek daudz laborantu tērpu, bet tomēr uz tālo stāvu šeit no vārdu priekšas. Bumba raidīt vārtos un rada uz centru. Vasilijs Bortatenko, Elvis Tuglis šoreiz viņam neviens netraucē. Un Elvis ierodas Liepājā un gūst vārtus. 1-0 RFS tomēr izdodas gūt ātros vārtus šajā mačā. Līdzīgi kā spēlēs pret Jelgavu un Tukumu. Un valsts čempionu. Atkal iespēlu uz labo malu. Savaļnieks atsapie spēlu. Vārdu priekšā Bumba paliek. Vēl viens sitiens atkārtos. Daudz iespēju. Daudz izklapienā izdabū Bumba, bet pēc tam neredz turpinājumu. Pēc tam neredz brīvās zonas. Atkal Savič. Sitiens un Mališam daudz darba. Vēl viens atvairījums Artimam Mališam. Dudu dodas līdz galam. Jā, Dudu pagaidām nav sanācis aizskriet. Kādā ātrajā sprintā ar Bumbu. Kruglauš saņem, Kruglauš uzsiet un atvairā ar kāju nerugāls. Zedenkovs. Uzreiz uz priekšu, Nagasava, Ismails Diomandē. Sīties ar kreiso kāju, dverbumu Mališ. Zedenkovs palaiž starp diviem. Marhievs pa labi, šeit brīva mala, plaša mala. Saviča sitiens un Saviča arī trāpā. Dragaļups Savič 2-0. Īstībā tās malas diezgan šauras atstāja brīžiem grobiņā. Un ar vēja palīdzību varbūt daļai arī iešauda Bumbu vārtos. Šodien pirmajā puslaikā. Vēl viņi iespēl uz labo flanku. Tad Savič brīvs Kvārjo. Kvārjo! Pa stabu trāpa Sedriks Kvārjo. Lai gūtu vārtus, savus otros vārtus šajā sezonā. Līdz šim viņš pret Tukumu bija izcēlies. Tagad vispirms vārtu konstrukcija, pēc tam arī sitiens no vārtu priekšas garām vārtiem. Nagasava, Kvārjo vēlreiz. Nosedz Bumbu, šeit bakstīšanās sodlaukumā Nagasava. Tas viņa Bumba un Kvārjo pāri vārtiem. Krātnes jau iesaldās, iespējams viņš uz malu dosies, bet Roberts Meļķis kā uzrokošais pūsaks turpinās. Zinankovs sūdz Savaļnieks. Savaļnieks atvēsēs uzsīt kārtējo reizi un atvairam Mališ. Uzbrukumā. Ar to arī pirmais puslaiks ir gala. Šajā mačā RFS ir izdevies gūt agros vārtus, izdevies gūt arī otros vārtus. Pat jāpaskaita arī maiņa. Pārtraukumā notikusi Grobiņas komandai. Vēl viena maiņa bija neilgi pirms. Zelenkovs maina malu. Šeit ieskrien Savič. Savič meklē adresātu Marešo! Mareš atkal šauj, tagad pa zemi vairāk un tālajā stūrī netrāpa čeks. Družiņam turpina uzcēties un Družiņas turpina baudīt spēlēšanu virslīgā. Jā, nebez kļūdām, bija kļūdas arī derbijā. Bet ir arī veiksmīgs epizodes viņam. Diomandē kritienā! Raida Bumbu vārtos izmēls Diomandē kritienā. Sānāk viņam norientēties soda laukumā un raidīt Bumbu vārtos. Uzkulīti. Diomandē piespēl no kreisās malas. Tiek garām aizsargam, jau krīt, gaž. Tikurs labu tempu tagad ir iedevis viesu uzrukumiem. Svaigas emocijas, enerģiju. Un Marhīvo sitiens. Ver Mališ. Šie 3-4-2-1 sistēmā. To mēs redzēsim pa standārtu, jo RFS stūra sitiens. Lipušēks un pie tālā stabā. Tries Bumbusem pārliknēm. Nav vārtu. Mēs nav. Goal line technology. Bet arī šeit redzam atkārtojumā bez goal line technology, bez vārtu. Mēs neviņu nevar zināt. Bumba bija šķērsojas līniju vai ne. Tādā strīdīgās epizodēs, bet šī tomēr nebija strīdīgā. Panič!
Paniči un Paniči, pateikšu četras reizes, jo četri vārti. Tagad jau ir RFS komandai šajā mačā. Pēdējos gados RFS ir pieradusi uzvarēt Liepājā ļoti pārliecinoši. Un notiek tas arī tagad. Bet stūras itdien izspēles, otrā. Atceros, izskrita uz ilgāku laiku posmu. Māleš izgājienā, nevisai pārliecinoši. Atgriež bumbum Māreš. Centrējums un pie tava staba netrāpa vārtos stūglēs no gājas Elvis pa komandai. Un tagad Untulis, kas par momentu pēdējās jau minūtēs Robertam Untulim jauniem futbolistam gūt vārtus. Arī RFS pilnā sastāvā savā soda laukumā. Centrējums uz to stabu, pāli domumai garam Neru Galsvārdu priekšā. Tagad moments un atstās RFS, knapi, knapi un izdzīvo. Ar salso maču Viktors Moros diez vai ir priecīgs par pēdējām sekundēm šajā spēlē, jo grobiņai.